Labrīt. Labrīt. Nelegālā motobraukšana mežā, nu vai un cik bieži tā vispār ir izplatīta, ja mēs raugāmies uz Latviju, nu droši vien vairāk jūsu pāraudzībā tad Rīga un Pierīga. Rīgas mežos tā ir noteikti izplatīta problēma, ņemot vērā to, ka Rīgā vien ir reģistrēta 48% visu motociklu, kas ir pieejama Latvijā, un mēs arī zinām, ka antropogēnā slodze uz Rīgas pašvaldību un Pierīgas mežiem ir viena no lielākajiem, ņemot vērā to, ka pusi iedzīvotāji arī dzīvo Rīgā. Tad šīs te mežu izbraukāšanas gan pavasarī, gan rudenī ir ļoti izteikta problēma. Un tieši tāpēc mēs arī šobrīd sākam kampaņu negāze mežā gāze trasē, jo Rīgas meži ir izveidojuši arī divas legālas mototakas, par kurām varētu pārvietoties. Tomēr līdz šim mēs esam konstatējuši ļoti daudz gadījumus, arī kad nereģistrēta transporta līdzekļi tātad izbraukā gan kāpas, gan arī brauc pa mežiem un Tas apdraud ne tikai šo pašu moto braucēju dzīvību, bet arī apkārtējo cilvēku drošību. Un mums ir bijuši gadījumi, kad mēs zinām, 21. Gads ir bijis īpaši traģisks šajā jomā, kad divi moto braucēji gāja bojā. Un arī Beberbeģu dabas tā kā pārvilkta striķa dēļ pār ceļu bojā gāja zirgs. Tā kā nu, pēc būtības tas mūsu aicinājums ir satikties mežā visām, interesējušām grupām un līdzās pastāvēt salīdzinoši draudzīgi. Tomēr tas nevienmēr ir iespējams. Meža likums vispār atļauj mežā pārvietoties tikai pa brauktuvēm un nekādā gadījumā ne pa dabas takām. Tomēr, diemžēl, jāsacina, ka šo te nelegālo motobraucēju viens no tādiem iemīļotākiem objektiem ir šīs te gan mūsu kāpas, gan arī Garkalnas meži. Daudz, kas tad ir brauktuve? Nu, mežā brauktuve nu, nav tāda, tā kā mēs zinām, ir brauktuve un ietve, piemēram, uz cilvēku vedotajiem ceļiem. Vispār tad, kur ir tās zonas, kur drīkst, nedrīkst? Nu, citi varbūt domā, ka drīkst visur, kur nav zīme, ka nedrīkst. Nu, arī tā varbūt skatās cilvēki. Jā, iespējams, ka tā skatās, un ir arī tādas vietas, kur nav uzlikta zīme, kur nedrīkst un arī tiešām tur drīkst braukt, bet tomēr šobrīd ir ļoti daudz un dažādas pieejamas interneta vietnes ar dažādām kartēm, kurās ir norādīti šie te ceļi, un tātad, jā, tātad iebraukt uz brauktuves, par tām ir atļauts, arī meža ceļiem ir atļauts braukt, par tām pilnīgi noteikti droši var pārvietoties, tomēr, nu, es domāju, ka veselais saprāts katram jau pasaka priekšā, kura ir kāpa, kur ir, piemēram, nu, viens tāds ļoti nepatīkams piemērs ir šie tie antiņu piemiņas kapi vai piemiņas vieta, kur notikuši Ziemassvētku kaujas, un tur tā kāpa tiek izbraukāta tiešām diezgan regulāri. Kas ir būtiski, ka pašvaldības policijai, piemēram, ir diezgan sarežģīti šos te pārkāpējus notvert, jo tie transporta līdzekļi ir nereģistrēti, un protams, ka kamēr... Iedzīvotāji ziņo par šīm situācijām, kamēr pašvaldības policija atbrauc, tikmēr, diemžēl, jau šie te izbraucēji ir gabalā. Kādu tad jūs redzat šo risinājumu? Jo droši vien cilvēkiem, kuri brauc ar nereģistrētiem transporta līdzekļiem, arī paskaidrot kaut kādus citus likumus ja, un pieklājības normas ir daudz sarežģītāk. Jā, un mēs arī ejam no tāda skatu punktu, ka aizliegt visu ir ļoti viegli. Un nostāties tādā neapmierinātā pozīcijā arī ir ļoti viegli, tomēr kaut kas ir jādod pretī, lai varētu rādīt tās iespējas. Un mēs esam radījuši šīs iespējas. Rīgas mežos ir divas tātad šīs te enduro moto takas. Viena ir pie 33 trases, otra ir Jaunmārupē. Tad Ropaža puse un... Jā, tātad Daugavs viena puse un Daugavs otra puse, kur mēs aicinām tiešām tās trases vai takas ir marķētas, tās takas ir drošas, tās takas nemaz nav tik viegli izbraucams, tās ir arī ar savu tādu sarežģītības pakāpi. Un par labām tās ir atzinoši arī profesionālie motobraucēji un arī motobraucēju asociācijas, ar kurām mums ir tiešām laba sadarbība. Tomēr mēs arī saprotam, ka viena liela daļa ceļš šo nereģistrēto transporta līdzekļu vadītāji, viņi nav nevienā asociācijā. Un tieši tāpēc mēs gribam uzrunāt visus, atgādināt par šo problēmu un arī aicināt sabiedrību tiešām diezgan aktīvi informēt un ziņot. Mums ir arī ļoti laba sadarbība ar Pierīgas pašvaldībām, jo mūsu Rīgas meža teritorija ietilps 11 dažādās pašvaldībās.
Un mēs esam runājuši pilnīgi ar visām pašvaldību policijām par to, ka mēs gaidām tādu tiešām nopietnu atbalstu. Bet kāda vispār kopumā ir atsaucība doties uz šīm speciālajām trasēm? Protams, vienmēr būs kāds, kurš nu, teiks, ka nu nē, man tur mājai cita tuvāk, vai man tā patīk labāk, bet vai jūs redzat kaut kā pieaugtā popularitāte? Jā, tātad pašā sākumā, protams, ka tās takas bija ļoti pieprasītas, pēc tam jau tie cilvēki, kas jau bija pamēģinājuši, gribēja kaut ko citu, un mēs jau zinām, ka cilvēks vispār ir tāds, kuram nemitīgi vai kaut ko jaunu un svaigu. Tomēr mēs atkal un atkal aicinām izmantoties šīs dabas takas, kurās ir atļauts braukt, un mēs redzam, ka tā interese par tām takām, protams, ir. Bet mēs šobrīd gribam uzrunāt un aicināt visus tos, kas nekad nav izmantojuši šo taku, bet ir mēģinājuši braukt tikai un vienīgi pa nelegālām vietām, izbraukājuši tiešām dabas pieminekļus un dabas aizsargājumās vietas. Mīļie draugi, aicinām no visas sirds izmantot šo te iespēju, jo šīs takas ir bez maksas, par tām nav jāmaksā. Tā kā mēs ļoti... Tā burkāna puse, bet kā ir pātagas puse? Tomēr ir jāpajautāts. Sodi. Viņi ir nopietni, lieli? Diemžēl sodi nav lieli. Mums tieši tāpatās kā arī atkrituma izmetējiem mežā, kad mēs esam pieķēruši pie rokas, tad administratīvie sodi ir ļoti mazi, 50 līdz 150 eiro, kur jāatzīst, pat neviens motobraucējs, manuprāt, nav pieķerts pie rokas, jo, kā jau es sākotnēji minēju, diezgan ātri viņi paspēja aizbraukt prom. Tā kā, nu, šī ir visa mūsu kopīga sabiedrības tāda lieta, pie kā būtu jāstrādā, ņemot vairāk to, ka nu, tomēr mežs ir tā vieta, kur mēs visi ļoti labprāt esam. Mēs pastaigājamies, mēs sēņojam, mēs arī skrienam, mēs piedalāmies dažādos vēl citādos pasākumos, kam mežs tiešām ir piemērots un nekādā mērā nav patīkami, ja tur pretī no kādas kāpas izbrauc agresīvs kvadraciklists vai motobraucējs. Nu, droši vien arī pretējā pusē nav īsti pieņemama, ka tiek novilkt kāds stiepli vai striķis pār ceļu. Tas, ka jā. Nav, protams, droši vien administratīvs sodāms. Nu, striķis varbūt tāpat veļas žāviešanai novilkt. Nezinu, kāds tagad vulgarizēja, kāds var taisnoties. Bet, nu, tas, protams, ir diezgan bīstami. Tas ir ļoti bīstami. Arī mūsu darbinieki ir cietuši arī šajā vasarā. Tātad bija pārvilkt striķis un arī izrakta vēl bedra uz tādas takas, kur mūsu kolēģi, braucot ar iteni savās darba gaitās, iekričēja bedrē un diezgan nopietni savainojās. Tā kā tas ir ārkārtīgi bīstam dzīvībai un aicināt arī sabiedrību. Ja arī jums kaitina šie motobraucēji, tad ķerties tomēr pie legālām lietām, jo šīs ir ļoti, ļoti bīstams dzīvībai un upuri nav vajadzīgi.